Re, viss ēters ir te! Ik gadu dabas liegumā Lubāna Mitrājas tiek organizētas dažādas aktīvās atpūtas iespējas dabā. Šogad pirmo reizi izklaide apvienota ar vides izglītību. Dabas draugi Lubāna Mitrāja teritorijā devās izzinošā ziemas pārgājienā dzīvniekiem pa pēdām, lai uzzinātu, kā dzīvnieki pārziemo. Kopā ar viņiem Latgales reģionālā televīzija. Šogad ziema mūs lutina ar biezu sniega segu, tāpēc kopā ar dabas pētniekiem un citiem interesentiem dosimies ziemas pārgājienā, lai meklētu pēdas un izzinātu, kādi dzīvnieki dzīvo Lubāna Mitrājā. Šāda veida pārgājiens ziemā Lubāna Mitrājā notiek pirmo reizi. Aptuveni 5 kilometrus garo maršrutu, kas ved cauri mežam, šoreiz mēroteju 40 cilvēki ne tikai no tuvākās apkārtnes, bet arī no Gulbenes novada, Cesvainas novada, Kokneses un Rīgas. Tā ir iespēja varbūt iziet ārpus telpām vecākiem un bērniem, būt ārā un tad uzzināt kaut ko jaunu tieši par meža dzīvniekiem, kā viņiem ziemā iet, ko viņi dara, vai viņiem salst tāpat kā mums, vai un arī pēc pēdām saprast, kas tieši šajā teritorijā tad dzīvo. Pārgājiena vadītājs, dabas aizsardzības pārvaldes eksperts Dainis Tučs, dzīvnieku pēdu nospiedumu meklēšanu sniegā tēlaini sauc par baltās grāmatas lasīšanu, jo no pēdām ir iespējams uzzināt daudz informācijas. No pēdām varam visu uzzināt. Dzimumu, vecumu, noteiktām dzīvnieku sugām. Ko viņš ir darījis? Vai viņš ir vienkārši tā pastaigājies, vai viņš ir kaut kas viņu dzenās pakaļ kāds plēsēs? Lai gan paši dzīvnieki bija noslēpušies, pārgājiena laikā dalībniekiem izdevās atrast aļņas, tirnas, mežacūkas, lapsas un zaķa atstāto pēdu nospiedumus. Taču vislielākā interese bija par vāverītes pēdām. Bērni konstatēja, viņi paši noteica virzienu, jā, uz kurien bija devusies un arī izsekoja diezgan tālu pa mežu izgājām pa tām pēdām, kur viņa bija devusies. Un tad beigās konstatējām, kad viņa tomēr devusies meklēt savus rudens slēpņus, lai mielotos ar savu ēdienu sagatavoto. Kā bērni, tā arī pieauguši atzina, ka novērtēja iespēju apvienot aktīvo būšanu dabā ar vides izglītību un ka mājās dosies ieguvuši jaunas zināšanas. Mēs labā patika, ka varēja tikai pētīt pēdas. Tieši bērnu dēļ izdomājām, ka vajag bērnam, bet nu sapratu, ka bērns par mazu. Nu, es arī iemācījos par pēdām. Es gan zināju dažas, bet nu... Bet man ļoti patika, ļoti interesanti. Tā kā cits kāds pastāsta kaut ko. Kas tev šodien varbūt patika vislabāk? Sniegs. Sniegs? Tā kā atsaucība piedalīties pirmajā izzinošajā ziemas pārgājienā bija liela, Lubānas Mitrāja informācijas centra pārstāvi šajā ziemā plāno organizēt vēl tādus pārgājienus. Beatrisa Jakobsone, Roberts Kalniņš, Latgales reģionālā televīzija.